Aizvadītā nedēļas nogale Ikšķelē tika aizvadīta novada svētku zīmē, kurā jau par tradīciju kļūs arī bērnu velo diena. Šajā dienā citkārt ierastā atpūtas vieta kļūs par sacensību trasi, kas piemērota dažādu vecumu braucējiem. Tātad nolikums ir tātad, protams, paši mazākie startēs īsāku distanci, atbilstoši viņu spējām, jā, tātad tie ir 1 līdz 3 gadi, tad vismazākie, kas brauc, vai tie ir dibdapu, vai skrien, vai ar papildu ritenīšiem, un viņiem ļoti viegli trasīt, ir gadi, kopā būs gada 300-400 metri, un tad, protams, līdz 11 gadiem ir distance nedaudz garāka, un arī nedaudz grūtāk tehniskāk izbraukt, ir kāds maziņš kalniņš, kāds varbūt smilšu posms un tāds. Velobraukšana šeit ir otrs populārākais sporta veicējs skriešanas, un pat tiem, kuri vien nesen sākuši iet skolā, jau ir bagāta sacensība pieredze. Daudz jau tās? Piecas. Piecas jau reizes. Un kāpēc tev patīk velobraukšana? Jo tas ietrenē muskuļus, būt aktīvam. Būt veselam. Daudzi vecāki atnākuši turēt īkšķus par vairākiem bērniem, un nereti tieši jaunā paaudze mudinājusi velosportam pievērsties visu ģimeni. Nu, šis ir otrais puika, un jaunākais piedalās otro gadu. Šobrīd viņš ir 3 gadu vecs un piedalās no 2 gadu vecuma. Un vidējais mans bērniņš, puika, tagad ir 10 gadīgs, un viņš piedalās šeit, manuprāt, 3. 4. Reizi. Tad šim būs pirmā? Otrā. Otrā jau reizi? Jā, 3 gados otrā, jā. Kurš tad vairāk gribēja, kurš šorīt teica, ka jābrauc mazais puika vai jūs? Mums jau tā ir tradīcija, jau vairākas gadas. Un sāka to, kad man vecākā meita, kurai tagad jau 22 gadi, sāka braukt ar manu vīru sacensībās riteņbraukšanas. Arī vairākas gadas kalnu velo maratonos. Un šie tagad ir jaunākie, kas tiek audzināt. Jūs tāda velo ģimenīte? Negluži, bet esam aktīvi, jā. Pirmajā startā, kurā piedalās paši mazākie braucēji vecumā līdz 3 gadiem, līdzās divritiņiem arī skrejriteņi un trīsriteņi. Un, lai gan mazajiem vēl īsti prātā nav sacensību gars, katrs cenšas no visas sirds. Ļoti patīk. Braucam uz Varakļāniem, Ogrē piedalāmies, kad bērndārs rīko velo braukšanu. Nu, cik gadiem tad sāk mītos pedāļus? Nu, uz diviem ritiņiem pāris dienas atpakaļ iemācījās. Velobraukšanas sacensības bērniem līdz 12 gadu vecumam īkšķelnieki rīko jau 4. Gadu, un interese par tām tikai pieaug. Interese aug lielākā, un arī, nu, ja pirmajā gadā es tak precīzi nepateikšu, cik bija, tad, ja pagājuši bija apkārt 120, tad šogad jau mums ir vairāk. Ap 130-140 bērni, tātad, nu, pirmkārt, mēs paliekam vairāk un arī bērni iesaistās. Jau jūlijā Ikšķelē notiks velobraukšanas sacensības, kurās uz starta līnijas stāsies vecāki, bet bērniem būs līdzjutēja loma.